Ar sabiedrisko transportu no Rīgas līdz Viļņai šobrīd var nokļūt divos veidos. Opcija ir gan autobuss, gan arī lidmašīna. Drīzumā būs arī trešā. Vilciens Rīga-Viļņa. Paredzamais brauciena laiks 4 stundas un 15 minūtes. Laiks līdzvērtīgs tam, kas ceļā būtu jāpavada ar autobusu vai privāto mašīnu. Vilciena maršruta biļetes cenu kompānijā pagaidām neatklāja. Vilcienā starp Rīgu un Viļņu paredzētas vien pāris pieturvietas – Jelgavā, Jonišķos, Šauļos, Kaišadorē un Viļņā. Pat laban vēl nav zināms arī tā grafiks, proti, cik bieži tas kursēs. Ceļošana ar vilcienu katru gadu attīstās visā Eiropas Savienībā. Mēs redzam, ka Lietuvai un Latvijai nav jābūt izņēmumam. Šis savienojums ar vilcienu, kas ir tiešais brauciens no Rīgas uz Viļņu un atpakaļ, ir patiešām laba iespēja ērti un ilgtspējīgi ceļot. Mēs esam diezgan pārliecināti, ka būs pietiekami daudz cilvēku, kas izmantos šo opciju. LTG Link paziņojis, ka maršrutu varētu atklāt vēl šā gada laikā. Kā provizoriskais pirmā reise datums nolikts 27. Decembris. Plānu par visai ambiciozu sauc satiksmes ministrs Kaspars Briškens, kurš vienlaikus arī skaidro, ka nekādus politiskus šķērstus maršrutu atklāšanai neliks. Tie nav politiķi, kas organizē šādas pārvadājumus. Politiski mēs visi trīs ministri esam pauduši vēlmi šādu savienojumu izveidot. Tālāk jau tas ir nozares profesionāļu darbs, lai to izdarītu pēc iespējas drošākā, maksimāli drošā veidā un sameklēt, lai tas būtu ērti visiem pasažieriem, nevis viens valsts pasažieriem ērtāk vai otrs mazāk ērti. Ministrs arī atzīst, ka labāk būtu vēlējies, ka šādu maršrutu lietuvieši īstenotu sadarbībā ar pasažieru vilcienu. Taču tam nav šāda jauna ritošā sastāva. LTG Link uzsver, ka brauciens būs paredzēts tikai starptautiskajiem pasažieriem. Viņi iekšējā tirgu Latvijā ienākt neplāno. Proti, reisā Rīga-Viļņa nevarēs iegādāties biļeti, piemēram, maršrutā Rīga-Jelgava. Uz kuru pilsētu dodaties no Lietuvas uz Latviju un atpakaļ nav nozīmes. Galvenais ir, lai Latvija un Lietuva pēc 20 gadu pārtraukuma atkal iegūtu starptautisku savienojumu. Papildus plānotajiem reisiem maršrutā Rīga-Viļņa ar Igaunijas vilcienu operators Elron paziņojis par ieceri nākamgad beigt braucienus maršrutā Rīga-Tartu. Šajā gadījumā gan tik skaidri scenāriji, kad šādus braucienus varētu uzsākt, pagaidām nav. Krišs Kairis, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.